Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching. Sveiki, cienījamie skatītāji! Es esmu Mansis Īvāns, un šis ir raidījums par ārvalstu notikumiem komandas centrs. Krievijas iebrukums Ukrainā pēc 7 mēnešiem sasniedzis jaunu lūzuma punktu, ko raksturo mobilizācijas izsludināšana Krievijā, atkārtoti kodoldraudi no Putina puses un Ukrainas okupēto teritoriju iespējama aneksija jau tuvākajās dienās. Par aktuālo šodien runāsim ar Latvijas vēstnieku Ukrainā, Ilgvaru Kļavu. Sveiki, Kļavas kungs! Labdien! Sakiet, kā vēstniecība Kijevā tagad strādā normālā ikdienas režīmā jau? Jā, protams, jā, jau vairāk mēneši mēs strādājam normālā darba režīmā. Konsulārās funkcijas ir mazliet ierobežotas dēļ tehniskā aprīkojuma, kas mums nav viss vēl atjaunots. To mēs gaidām kaut kādā laika termiņā. Bet savādāk, protams, ļoti aktīva darbība notiek un daudz uzdevumu ir un katrā ziņā arī no Ukrainas puses ir ļoti liela interese un dažādi sadarbības priekšlikumi vai arī, teiksim, atbalsta lūgumi gan tīri praktiskā ziņā, gan arī pa politiskiem jautājumiem. Jūs pieminējāt tehnisko aprīkojumu vai kaut kādu postību bija vēstniecības objektiem? Kā lūdzu, vēlreiz? Jūs pieminējāt tehniskais aprīkojums, ka vēl nav pilnībā, vai tas nozīmē, ka ir bijuši kaut kādi postījumi par to prombūtnes laiku, kamēr vēstniecība nebija Kijevā? Nē, absolūti nē, postījumi nekādi nav bijuši, vienkārši evakuējoties dažas lietas tik tehniskas demontētas nezināmai situācijai gadījumā, jo mēs nevarējām paredzēt evakuējoties, kāds attīstīsies tālāk, un tāpēc dažas lietas, kas saistītas, piemēram, ar konsulāro funkciju veikšanu un komunikācijām arī viņas vienkārši tika demontētas. Uh-huh. Vai jums ir kaut kāda drošības rutīna un schēma, ir kaut kādas drošas telpas, kur patvērties, ja skan trauksmes? Jā, mums ir tāda improvizētas drošas telpas, kur patvērties, protams, Kijevas gan apgabala, gan pilsēta laiku pa laikam tiek izsludināts gaisa trauksmes pēdējās nedēļās, gan nekāda trieciena kaut kur Kijevas tuvumā nav bijuši novērojami, bet to izslēgt nekad nevar. Vakardien arī bija gaisa trauksme, piemēram. Uh-huh. Tagad darba laikā vai naktī? Tas bija pa dienu, jā. Uh-huh. Un tajā brīdī jums sanāk, jums darbs jāpārtrauc uz kaut kādu nezināmu laiku? Nu, vēlams, jā, jo mēs vakardien, piemēram, bijām ceļā, un to grūti izdarīt, bet mēs bijām ceļā no viena punkta uz otru. Kāda vispār ir noskaņa Kijevā jāsalīdzina ar laiku, kas bija pašā kara sākumā, kad vēstniecība evakuējās, un tagad pēc 7 mēnešiem? Nu, Kijeva atgriežas pie tādas puslīdz normālas dzīves kā pilsēta, jā, teiksim, viss dienests strādā, protams, veikals strādā, un cilvēki iet uz darbu un sabiedriskais transports strādā viss tādā puslīdz normālā režīmā, bet tomēr arī neaizmirstam, ka tas ir kara laiks un kara situācija. Tā kā tīri cilvēciski, protams, ja tu redz cilvēku sejās, protams, tas viss ir redzams un ļoti daudziem ir vai no piederīgie vai no ir varbūt evakuējušies uz kādu citu punktu geogrāfisko ārpus Ukrainas vai Ukrainā un ļoti daudziem, kam piederīgie karo frontē, tā kā to visu sajūt, protams, šo te psiholoģisko klimatu sabiedrībā. Bet tīri arī tādā psiholoģiskā ziņā, salīdzinot ar sākumu posmu, kad bija vēl tas nezināmais, kad karaspēks Krievija faktiski bija Kijevas, un salīdzinot, ka tagad Ukraina guvusi panākumus, tas arī ir vērojams sabiedrības noskaņā. O jā, noteikti, pavisam noteikti tas ir vērojams, jo tas optimisms ir pieaudzis, un Ukrainas sabiedrība ir ieraudzījusi savas armijas, savu bruņoto spēku, militārās spējas, un katrā ziņā šī te vēlme ir nocietinājusies vai kļūst stingrāka, un šī te pārliecība, ka tagad ir laiks, tad jāķerās klāt visas Ukrainas teritorijas atbrīvošanai 91. Gada robežās.
Šajās dienās Kīvā darbu atsāk vairāki McDonald's restorāni. Vai ir arī kaut kādas citas dzīves jomas, kas vēl nav atgriezušās, vai kas varētu liecināt, ka dzīve atgriežas tādās normālās sliedēs? Vizuāli es teikšu, ka nē. To nevar tā pateikt, bet, protams, no biznesiem ir lietas, kas, kur darbība ir vai nu traucēta, vai viņi ir pārstājuši darboties, bet tas varbūt nav redzams tādā uz ielas tādā līmenī. Bet McDonald's, jā, tiešām, tas ir, nu kā te apskatnieki politiskie teica, tas nav tikai pa kartupeļiem un pa hamburgeriem, bet tas ir kaut kas vairāk. Tā ir viens normāls sabiedrības, modernas sabiedrības dzīves, ikdienas dzīves sastāvdaļa. Tas ir savā ziņā kaut kāds indikātors. Mm-hmm. Bet vispār normāls indikātors. Jā, bet kaut kādā pakalpojumu jomā nav tā, ka kaut kas nav pieejams, viss ir pilnīgi. Nē, es it kā nebūtu saskāries skolas, bērnu dārzs strādā, viņiem ir, protams, stingrāk noteikumi tagad, jo skolām un bērnu dārziem viņi klātienē var darboties tikai tad, ja tūmā ir bumbu patvērta, kas ir saprotams dēļ tiem riskiem, kas rodās dēļ potenciālām raķiešu apšaudēm. Mhm. Kādi pašlaik ir aktīvākie vēstniecības darba uzdevumi un vai ir pieprasīts konsulārie pakalpojumi? Konsulārie pakalpojumi, ko mēs pagaidām varam dot, ir, protams, informācija un atgriešanās apliecība noformēšana. Ja cilvēkiem ir zuduši dokumenti un viņi vēlās atgriezties Latvijā, tad Latvijas valsts piedarīgie to vienmēr var izdarīt. Mēs nevaram šeit izsniegt pasus šobrīd vai tamlīdzīgas funkcijas veikt. Protams, arī šeit mēs gatavojamies saimes vēlēšanām. Vēstniecībā būs ieceiknes, bet nu, mēs reiķinamies, ka 3/4 vismaz no Latvijas valsts piedarīgiem ir izbraukušas no Ukrainas, evakuējušās sakarā ar karadarbību. Tā kā pilsoņu skaits šeit šobrīd ir minimāls pēc mūsu aprēķiniem. Reģistrā vispār ir reģistrēts, kas ir brīvprātīgs pasākums, protams, bet indikatīvs. Tur ir reģistrēts, ja nemaldos, 3 personas šobrīd. Protams, ka reāli noteikti, ka to cilvēku skaits ir lielāks. Apmēram situācija tāda šobrīd. Vēlēšana iecirknis būs viens tikai Kijevā? Jā, protams, jā. Jo mēs nevaram nodrošināt kara apstākļos vairākas iecirknis un arī, teiksim, tas prasa gan personāli, gan resursi, otrs ir kad nedrošība. Arī, tāpēc arī viss šī te aprita pa pastu informācijas, viņa ir apgrūtināta un novēlot. Un to vienkārši nevar nodrošināt. Mm-hmm. Vai pie jums pēc palīdzības ir vērsušies Ukrainā karojošie Latvijas pilsoņi? Ir bijuši informācijas pieprasījumi arī saistībā ar dokumentiem. Ir specifiski interesi. Par to, kā var noformēt attiecīgas dokumentus. Nekas vairāk. Krievija pašlaik rīko tās augtos referendumus un ir sagaidāms prognozē, ka tuvākajās dienās viņi pasludinās šo teritoriju aneksiju. Cik lielā mērā tas ir ietekmējis kaut kādu Ukrainas dienas kārtību politisko un sabiedrisko? No attieksme Ukrainā pret to ir ļoti viennozīmīga. Skaidrs, ka tas ir nelikumīgi, tās ir nelikumīgas okupantu darbības Ukrainas teritorijā. Ukrainas juridiskie dokumenti, tiesiskie akti, teiksim, nosaka ļoti precīzi, kas ir Ukrainas teritorija. Un tur nevienam šauba nav. Un skaidrs, ka nu, Ukrainas pusi nosoda šādu darbību. Un atkārtoti apliecina, ka šiem te referendumiem nebūs nekāda iespaida uz Ukrainas bruņoto spēku darbību, kas ir vērsta uz Ukrainas teritorijas atbrīvošanu. Visas Ukrainas teritorijas. Mm-hmm. Bet tas nekādu papildus satraukumu nerada? Nu, protams, neokupētajās teritorijās, attiecīgi ierindas pilsoņiem, es domāju, ja vien viņiem nav piedrīgie tur vai kaut kādi radinieki, teiksim, tad tas viņus skar tiešā veidā. Bet drīzāk te ir vērojams nu, politisko analītiķu un, protams, oficiālu amatpersonu reakcijas, kas ir negatīvas un nosodošas un kas ir saprotams, bet savādāk nē. Es neteiktu, ka savādāk kaut kāda reakcija būtu vērojama, bet, protams, kad bažas noteikti ir tiem, kam ir nu, kaut kādi radinieki šobrīd okupētajās teritorijās. Un tur tās pašas ir vairākos
vairākos segmentos, ja tā varētu teikt, jo tur norit arī okupētajās teritorijās jau norit arī pasportizācija, vismaz nu, Krievu okupanti mēģina to īstenot. Pasportizācija savukārt nozīmē arī mobilizāciju, piespiedu mobilizācijas iespēju palielinātu Krievijas bruņotos spēkos un nosūtīšanu uz fronti. Tas ir vēl viens kara noziegums, ka Krievi okupētajās teritorijās mobilizē piespiedu kārtā iedzīvotājs. Ja paskatāmies vēsturē, tad tas nav nekas jauns, viņi to vienmēr ir darījuši. Un šis te ir satraucošs elements noteikti, teiksim, Ukrainas sabiedrībā. Mm-hmm. Jūs minējāt arī šo, es arī lasīju, ka Hersonas apgabalā un okupētajās teritorijas izmanto šo referendumu, lai iet un pie reizes pa dzīvokļiem atrastas šos cilvēkus un viņus piespiedu kārtā mobilizētu. Tāpat arī ir ziņas, ka tie Krimas tatāri mobilizēti. Vai Ukraina ir piedāvājusi kaut kādu risinājumu šiem cilvēkiem, kā viņiem izvairīties no tā, ka viņi nonāk frontē un gal galā var iet bojā karojot pret savu valsti? Ne, nu, tur bija dažādi ieteikumi arī no politiskām amatpersonām. Dažādi ieteikumi par to, kad ja izvairīties maksimāli, izbraukt, ja ir iespējams no dzīves vietas, ja ir noticis fakts un viņi ir mobilizēti, tad mēģināt dezertēt kaut kādā veidā no šīm te vienībām. Tur es skatījos, ka ir atšķirība diezgan liela, jo, piemēram, ja mēs skatāmies Luganskas, Doņetskas apgabals, kas ir okupācijā kopš 2014. Gada, un tur tomēr bija lielāks procents, kas atbalstīja no tos prokrieviskos spēkus, tad tur faktiski jau šī te mobilizācija esot pilnībā izpildīta. Tur visi, ko varēja mobilizēt, jau ir mobilizēti un nosūtīti uz fronti nokaušanai. Bet, teiksim, kas attiecās uz Hersonu, uz dienvidiem, Hersonu, Melitopolu, teiksim, tur ir problemātiskāk, jo tur iedzīvotāji ir krietni naidīgāk noskaņot pret okupantiem, un tur okupācijas iestādes diezgan tā šaubīgi un pat ar zināmām bažām, teiksim, risina šos te jautājumus, jo nu, viņi arī kaut kādā veidā baidās no šīs te negatīvās reakcijas, un ja mēs paskatāmies, tad tajos apgabalos, kas kopš 24. Februāra ofensīvas uzsākšanas ir okupēti, tad tur ir ļoti daudz kolaborantu ir nolikvidēti vienkārši, vai nu vietie kaut kādi partizāni un pretošanās kustība to dara, vai arī Ukraiņi kaut kādi iesūtīti specvienības, bet tur ir uzrauti gaisā uzspridzināti ļoti nu, liels skaits. Tomēr dažādi kolaborantu, arī tajā skaitā tie, kas piedalījās, vai kas nu, piedalījās faktiski šo te referendumu, pseido referendumu, šī te cirka visu, organizēšanā. Mm-hmm. Bet šī mobilizācijas izsludināšana Krievijā, nu cik tas ļoti atbalsojas Ukrainas sabiedrībā diskusijām kaut kādās plānošanā, jā. Kā tālāk rīkoties? Jā, protams, tā ir liela tēma. Tā ir liela tēma neapšaubām un galvenokārt tā ir tēma. Militārie speciālisti saprot, ka tam nebūs tūlītēja efekta. Tam nebūs tūlītēja efektu, vismaz tuvāko 2-3 mēnešu laikā noteikti ne, jo apmēram tāds laiks vajadzīgs nepieciešams, lai nu, kaut minimāli apmācītu vai izveidotu, apmācītu šos iesauktos karavīrus un izveidotu militārās vienības no viņiem. Bet vēl ir otrs segments, kad nu, arī militārie speciālisti Ukrainas pusē saprot, ka Krieviem jau sāks ļoti liels deficīts ar aprīkojumu un bruņojumu, ko šiem te jaunu mobilizētajiem nu, piedāvāt vai nepiedāvāt, bet ar ko viņus aprīkot un ar ko apbruņot šīs te vienības. Un mēs redzam dažādas fotoattēlus un video materiālus par lūžņiem, kas tiek vilkti ārā no glabātuvēm, no militāriem depo Krievijā. Un tur tas paskats ir diezgan briesmīgs, un bija arī video kadri ar to, kā izdala sarūsējušas Kalašnikovu automātus kaut kādai vienībai, kas tur skaitījās tankisti laikam, un saka, jums ir tanki, jums nevajag šitos te šaujumos, bet no formāli jums vajag, tāpēc mēs jums te dodam, kādi ir. Un tas iet viss pa riņķi, un tas viss ir skaidri redzams, bet ir viena baža, protams, un kas ir pamatota, ka šī te mobilizācija, un tur tiek runāts par lieliem skaitļiem, ne 300 tūkstošiem, tiek runāts par miljonu vai 1 200 tūkstošiem,
kas trijos viļņos līdz gada beigām Krievijā varētu nu, tikt realizēt, ka šis te viss cilvēku skaita papildus iepludināšana, šī te miljona iepludināšana Krievijas bruņotos spēkos vienkārši paildzinās šo te karu vēl par vairākiem mēnešiem, un tā ir galvenā baža, es domāju, kas ir Ukrainas pusē vērojama. Nu, militāristi Ukraiņu uzņem to ar ļoti tādu profesionālu, normālu izsvērtu noskaņojumu. Viņi saka, nu, mēs jau te samalām to pirmo profesionālo armiju Krieviem, un tagad mēs samalsim arī to pārējo neprofesionālo amatieru armiju, kas tur tagad tiek veidot. Jūs minējāt šīs prognozes, ka karš paildzināsies pa vairākiem mēnešiem, bet vai tur jau bija izskanējušas kaut kādas konkrētas kara beigas tur līdz gada beigām vai līdz pavasarim vai nākamajam rudenim? Tas viss ir spekulācijas, protams, šobrīd, jo nu, tas ir atkarīgs arī no tā, kā progresē Ukrainas teritorijas atbrīvošana, cik ātri kādos apmēros Ukrainas bruņotie spēki virzās uz priekšu. Harkovas apgabalā mēs redzējām, ka nu, dažās dienās tiek atbrīvoti tur kaut kādi 8000 kvadrātkilometru teritorijas, kas ir ļoti liela teritorija. Un nu, nav izslēgts, ka arī kaut kādā tuvākā nākotnē kaut kur dienvidos, teiksim, šī te fronts līnija maina savu izvietojumu Ukrainas bruņoto spēku triecienu rezultātā. Bet nu, tas viss vēl ir priekšā. Nu, tas viss ir atkarīgs. Atbilde faktiski ir Ukrainas karavīra rokās šobrīd. Mm-hmm. Vai Putina kodoldraudi Ukrainā tiek uztverti nopietni? Katrā ziņā tā tēma ir klātesoša. Praktiski visos analītiskajos raidījumos tagad atkarīgs no šo te apskatnieku vai analītiķu profesionālā līmeņa un zināšanām, kā tas tiek vērtēts. Nu, tiek vērtēts, ka jā, lai arī iespēja varbūt nav pārāk augsti jāvērtē, bet ka tā ir diezgan reāla iespējamība, ka kaut kādā brīdī taktiskos kodolieročus Krievu varētu izmantot. Militārās jomas speciālisti saka, ka tas nekādā ziņā neatturēs Ukrainas armiju no kara turpināšanas, ka tas neko nedos. Un visi, protams, cer uz to, ko paziņoja ASV pusi, kad šī te, ja kaut kas tāds notiks, tad Krievijai sekas būs katastrofāls. Tā kā arī tas moments tiek apspriests, kas tad varētu būt par pretsoļiem, ja Krievijai, ja Putins par kaut ko tādu neprātīgu izšķirtos. Mm-hmm. Bet vai tiek kaut kā apsvērts modelēts, pa kurām vietām varētu būt šie kodoltriecieni, vai tīri kaut kur kaujas laukā, vai pa kādām pilsētām infrastruktūru Kīvu? Nu, tas ir viss atkarīgs no tā konkrētā cilvēka vaiprāta pakāpes, teiksim, kas pieņem lēmumus Kremlī. Nu, ir dažādas spekulācijas, bet tās viss ir spekulācijas. Pamatā ir... Ko es dzirdēju, tur ir dažādi varianti, kad varētu būt, jā, varētu būt frontē, bet tad frontē nav liela jēga, jo tam visam, jo, teiksim, karaspēka koncentrācija nekur nav tik liela, ka tai būtu kaut kāds efekts paliekošs. Šeit kodolieroču, taktisko kodolieroču izmantošanai otrs ir, ka varētu būt kaut kāds demonstratīvs trieciens kaut kur Ukrainas tūmā, piemēram, jūrā, nu, no iesviests vai iešauts kodola lādiņš vai pa čūsku salu, piemēram, dažādas spekulācijas, vai arī ir spekulācijas, ka varētu būt kaut kur pa kaut kādu komunikācijas dzelzceļa centru mezglu, bet tās viss ir tikai spekulācijas. Jā, vairāk kaut kādu konkrēti šobrīd, protams, nav spekulēts par to tēmu tiek, bet nu, tur ir vairāk aspekti, katrā ziņā šobrīd nav nekāda pazīme, jo ka Krievi to reālajā dzīvē un reālajā laikā mēģinātu kaut ko tādu darīt, tāpēc, ka tam ir sagatavošanās process, tas ir nu, šīs te kodola munīcijas izņemšana no glabātuvēm un nogādāšana kaujas vienībās, kas tiek ļoti precīzi monitorēts no sabiedroto valstu puses, no Amerikas puses.
Un tā kā, ja kaut kas tāds parādīsies, tad būs jau pavisam cita veida informācija konkrēti. Vēl viens aspekts, es domāju, kas jāņem šeit vērā, ir tomēr, nu, kad tā Ukrainas teritorija, nu, tas ir blakus Krievijai, ja viņi kaut ko tādu dara, viņiem arī pašiem tur var kaut kādu mākoni uzpūst atpakaļ. Un tas ir tāds aspekts, kas principā liek šaubīties par šo te nodomu kaut kādu realismu, bet, nu, kā saka, jā, žurka ir iedzīta stūrī un tad tur visādas lietas var sagaidīt, protams. 100% garantija nekam nav. Latvija maijā pievienojās starptautiskajai izmeklēšanas grupai par kara noziegumiem Ukrainā. Vai ir zināms kaut kas par šīs grupas darba rezultātiem vai ir reāli kaut kādi Latvijas pārstāvi, kas strādā uz vietas, piemēram, tagad atbrīvotajā Harkivas apgabalā izjumā? Kur Latvija pievienojusies diviem tiesvedības procesiem kopā ar Ukrainu. Bet, kas attiecās uz ekspertiem, tad, cik man ir informācija, tad ekspertu šeit uz vietas tieši tādu ties medicīnisko ekspertu, kas, nu, kas šobrīd ir nodarbināti pie maskapu atrakšanas un upuru identifikācijas un medicīniskās, nu, nāves cēloņu medicīniskās izmeklēšanas, tad tādi man eksperti šobrīd no Latvijas, cik man ir informācija, tāda eksperta šeit nav. Ir viena brīda bija parādījušies, tas bija pirms vairākiem mēnešiem, ja nemaldos saistībā ar Buču. Tur bija paziņojumi no lietuviešiem, ka viņiem kaut kāda komanda vienu brīdi strādā šeit. Bet tad ļoti konkrēti bija palīdzība no Francijas, kur atsūtīja laboratoriju un arī tiesību medicīniskos ekspertus, kas tieši strādāja ar šiem te nu, bojāgājušo cilvēku šiem te atliekām. Un arī tagad, kad izjumā ir notikusi ekshumācija, arī tagad Francija pateica, ka viņi sūtīs tehniskos ekspertus. Man ir vienkārši secinājums vienkārši šajā ziņā, kas attiecās uz to tiesmedicīnas ekspertiem, tad nu, nav jau Latvijā arī tik liels skaits to cilvēku, kas ir teiksim, šajā nozarē, kas būtu nenodarbināti un ko varētu tā mierīgi paņemt un aizsūtīt kaut kur. Tā kā tas ietekmē arī Francija, protams, no tā ir lielāka valsts un dabīgi, ka viņiem tas cilvēku skaits, eksperts skaits ir lielāks. Viņi varbūt pa visu sistēmu var atrast vairāk cilvēku, varbūt kāds, nu, tāpēc arī viņi sūta kaut kāds nelielu grupu, tur 5 vai kaut kas tam līdzīgs bija minēts. Un viņiem to ir vieglāk izdarīt nekā Latvijai, kur varbūt ir tikai daži speciālisti un kas ir vajadzīgi arī uz vietas nepieciešama darbībā. Vai Ukraina ir lūgusi Latvijai kādu konkrētu palīdzību? O jā, tā ir palīdzības lūguma turpinās un viņi ir pa dažādām jomām. Ir arī militārās palīdzības lūgumi un arī militārajā jomā šī palīdzība turpinās, sadarbība turpinās apmācības process militārajā jomā. Protams, mēs rehabilitējam arī uzņemam karavīrus rehabilitācijai, tas arī bija lūgums no Ukrainas puses un šobrīd Latvijā ir 36 personas rehabilitācijas procesā atrodas. Tā kā vajadzība ir ļoti daudz, man te arī nāk pašvaldību vadītāji par runāt par nu, šīm te akūtajām vajadzībām, kas viņiem ir, un arī attiecībā uz rekonstrukcijas procesu, kas mums viss sagaida priekšā. Jāsaka, ka tie postījumi ir vienkārši milzīgi. Es biju nu, pat pagājušajā nedēļā tikko atbrīvotajā izjumas pilsētā. Nu, es teikšu, iespaidi graujoši, jo tā pilsēta, nu, viņi faktiski tāds spoku pilsēta. Ja? Tur tādā ziņā, kad tur vietīgi iedzīvotāji palicis ļoti maz, un viss, praktiski viss pilsēta ir sagrauta. Visa infrastruktūra ir sagrauta. Es nezinu, kā tur ziemā var dzīvot. Bet, nu, vairāki tūkstoši, tur kaut kādi 11 vai 15 tūkstoši no 45 tūkstošiem, kas tur bija pirms kara tajā pilsētā, joprojām atrodas pilsētā un kaut kā mēģina eksistēt starp tām drupām un sagrautajām mājām. Bet tas skats ir vienkārši, nu, dramatisks, jā, traģisks, teiksim. Tur
Un tur kāda, es vienkārši mēģināju tā apdomāt, nu kā, tur, cik tur milzīgi līdzekļi būs vajadzīgi, lai atjaunot kaut kādu normalitāti un cik ilgu laiku tas prasīs un no kurienes tos līdzekļus ņemt. Un katrā ziņā Ukrainas valstī šobrīd tāda līdzekļa nav. Un tad jautājums, cik ilgi laiku tas aizņems un kādā veidā cilvēki varēs tur eksistēt. Un tā ir milzīga atšķirība. Ja mēs Latvijā satraucamies par gāzes cenām, energoresursu cenām un ļoti pamatot, bet tad tur cilvēks stāv nu, pie sagrautas mājas, viņam nav, tur nav ne apkurs, ne ūdens, ne logu vispār. Un tad jautājums, kā viņš, kādās apstākļos viņš vispār izdzīvos ziemu, teiksim, jā? Nu, pārtika viņam piegādā medicīnas līdzekļus. Bet es nestādos priekšā, kā vispār tur cilvēki eksistēs ziemā. Nu, cik vispār Ukrainā lielas bažas par gaidāmo ziemu un kādiem izaicinājumiem? Bažas, protams, ir. Jautājums ir arī tas pats aktuāli par... Vislielākās bažas ir par to, ka Krievi mēģinās šo sarežģīto situāciju, sarežģīt vēl vairāk, kas attiecās uz energo resursiem, energo apgādi, un ka viņi mēģinās speciāli mērķēt ar raķetēm pa infrastruktūras objektiem, elektrostacijām, dažādiem, nezinu, degvielas, kurināmā krātuvēm, elektropārvades līnijām un speciāli graut tieši ziemā šo te infrastruktūru un lai palielinātu ciešanas Ukrainas civiliedzīvotājiem. Tā, es domāju, ir lielākā paža, kas ir Ukrainas pusē. Protams, kad Ukrainas dienesti, visi sākot ar komunālajiem dienestiem, beidzot ar dažādiem energo apgādes dienestiem, ar publisko transportu satiksmi, vilcienu satiksmi, viņi dar brīnums, faktiski, jā, jo viss, nekas no tās infrastruktūras sabrucis nav. Viss darbojās, viss tiek atjaunots, iespēja robežās uzlabots un tā funkcionalitāte ir. Bet, protams, kad nu, riski arī ir, ja ziemā, teiksim, notiek šie te raķešu apšaudes tieši konkrēti pa kaut kādām elektrostacijām vai termoelektrostacijām un, piemēram, tādā pilsētā kā Kijeva pazūda elektrība, nu, jūs iedomājieties, kaut kāds, nu tad faktiski apstājās daudz, kas, ja, teiksim, ieskaitot ne tikai publisko transportu, bet iedomājieties kaut kādu daudz stāvu dzīvokli, namu, kur ir jākāpjas 30. Stāvu, piemēram, ja lifts nedarbojās un tur nav elektrības, vai, nu, tas nozīmē arī automātiski, ka nav ūdens. Tā kā tādas lietas ir, kas pa ko tiek lauzīt galvu, kādā veidā nodrošināties, lai nu, tādi katastrofāli notikumi nenotikt ziemām. Mm-hmm. Vai Ukraiņi tic rietumiem un ka rietuma atbalsta nenopluks, vai tomēr bažas, ka rietumi tos sankciju iespaidā salūzīs kādā brīdī un meklēs kaut kādas vienošanās ar Krieviju? Nē, es domāju, tādu bažu nav, tādā veidā tādu bažu nav, bet, protams, kad Ukraiņi grib iet vēl tālāk, viņiem ir idejas un plāni, kas vēl būtu nepieciešams, un viena no tādām iniciatīvām, protams, ir starptautiskā tribunāla izveida kara noziegumu tiesāšanai, un konkrēti, protams, Krievijas kara noziegumu, pastrādāto kara noziegumu Ukrainā tiesāšanai, un, teiksim, tā ir viena aktīva iniciatīva, kur, protams, ir nepieciešama, nu, attiecīgi, rietumu sabiedroto palīdzību un atbalsts, tie ir tehniski un tie ir praktiski un arī politiski. Tā kā, protams, kad Ukraiņiem joprojām ir nepieciešams lielāks bruņojums vai vairāk bruņojuma, ko var attiecīgi piegādāt, nu tādu, nu, pietiekamos apmēros to var piegādāt tikai rietumu sabiedrotie un vēl vairāk tās valstis, kas pašas ražo šo te bruņojumu. Latvija var iedot kaut kādu daļu un Latvija dot kaut kādu daļu no tā, bet šī daļa, protams, ir atbilstoša Latvijas iespējām un Latvijas izmēriem. Bet lielvalstis, kas pašas ražo, kuriem ir bruņojuma sistēmas un aizsardzības industrija, nu, tie var iedot vairāk un pietiekamā apjomā. Un, protams, tas ir tas, ko Ukraiņi ļoti sagaida. Viņi saka, ka šis te teritorija atbrīvošanas process un progress tajā virzībā būs tiešā veidā atkarīgs un ir tiešā veidā atkarīgs no bruņojuma apjoma, kas tiek piegādāts Ukrainai.
Vai Ukrainā ir skaidrotas versijas, kāpēc Krievijai bija vajadzīgs prokrieviskais politiķis Viktors Medveščuks, kuru nesen samainīja pret Azovstaļa aizstājiem, to starp arī komandieriem, kurus Krievijā grasījās tiesāt, un kas pat izraisīja zināmu sašutumu Krievijas sabiedrībā, kāpēc viņi ir samainīti? Tur ir dažādas versijas. Protams, tās ģimeniskās saites ir viena lieta. Tikpat labi varbūt paralēli tam bija arī Krievijas pusē vēlme dabūt Medveččuku rokā un pamatīgi viņu iztirpināt par to, kāpēc tad ir izgāzies viss šis te Krievijas lielais projekts, kurā tika ieguldīti miljārdi, kā mēs varam saprast, naudas par Ukrainas pārņemšanu, okupēšanu un iznīcināšanu, kur Medveččukam pavisam noteikti bija viena no vadošajām lomām prokrievisko spēku nometnē. Un kā iznāk, tad viņš ir naudu, viņi ir savākuši un, protams, Krievijas priekšniecībai melojuši. Un par progresu vai par zīmējuši kaut kādu virtuālo bildi. Un dabīgi, ka tur varētu būt arī tas aspekts svarīgs, kad viņi grib dabūt rokā Medveččuku arī tā iemesla dēļ. Bet tur ir arī tās ģimeniskās saites, protams. Un dabīgi, kad Krievijas sabiedrībai to redzot, skaidrs, ka viņiem tas tur tā apetīte atsit diezgan lielā mērā, jo tad ir, viņi tur sāk kritiskāki kļūt un saka, kas pie vēlna notiek un kāpēc kaut kāds tāds apmaiņas un taču iepriekš. Un pats galvenais, kad Kremļa propagandisti iepriekš diezgan aktīvi stāstīja par to, ka tur nekāds apmaiņas nebūs un nekas tāds nav iespējams un tamlīdzīgi, jā, un pēkšņi pārsteigums, tas tomēr notiek. Ukrainā kopš kara sākuma ir bijušas, var teikt, vairākas politiskās sabiedrisko attiecību kampaņas, kā piemēram sākumā bija panākt šo gaisa telpas slēgšanu, kas neizdevās, vai atzīt Krieviju par terorismu atbalstošu valsti, vai var teikt, ka tagad tā galvenā kampaņa ir šo moderno vācu Leopard tanku dabūšana vai vēl kaut kas cits? Tanki, protams, jā, tā ir viena no svarīgām lietām. Es domāju, tas ir drīzāk specifiski militāra lieta, kategorija, bruņojuma kategorija, kas viņiem ir nepieciešama, tanku vienības ir nepieciešams straujākai teritorijas atbrīvošanai, nepieciešams mobilās bruņas, tā teikt, un kopā ar lielgabaliem un pašgājēju haubicēm. Lai dotu triecienu un ātrāk atbrīvotu teritoriju. Tas ir viens no militārās jomas segmentiem, bet ļoti spēcīgs, protams, jā, tas signāls ir ļoti spēcīgs, ka viņiem vajag modernos tankus, dodiet lūdzu tankus, un tad mēs ātrāk izdarīsim to darbu, un kas mums visiem ir svarīgs, gan Ukrainai, gan arī Eiropai, gan rietumdemokrātijām kopumā. Bet es teiktu, ka politiskā līmenī tad drīzāk būtu, es teiktu, ka starptautiskais tribunāls par Krievijas agresijas Ukrainā iztiesāšanu un vainīgo saukšanu pie atbildības. Es domāju, ka politiskā līmenī drīzāk tas būtu. Un tad ir vēl, protams, trešais elements ir rekonstrukcijas plāni. Un kādā veidā tos iespējams realizēt. Tā ir vēl viena tēma. Nobeigumā pēdējais jautājums, vai paralēli karam Ukrainā joprojām ir aktuāla diskusija par iestāšanos Eiropas Savienībā un NATO? Jā, absolūti. Viņi ļoti, Ukrainas politiskā vadība ļoti cer, ka izdosies maksimāli ātri uzsākt sarunas par iestāšanos Eiropas Savienībā. Protams, ka visi saprot, ka tās sarunas viņas turpināsies vairākus gadus, bet teiksim, viņi soli pa solim ejot, viņi tomēr grib uzsākt šo te procesu, jo tas tad ir konkrēti, šis jautājums ir nolikts, tā teikt, uz sliedēm, un tad ir skaidrs, ka tā virzība uz priekšu būs. Un turpat tāds ātrais mērķu uzstādījums bija uzsākt šīs sarunas vai atvērt šīs te sarunas līdz gada beigām. Mēs redzēsim, kā tas virzīsies uz priekšu, bet katrā ziņā šī kandidātu valsts statuts piešķiršana Ukrainai, tas ir milzīgs solis, psiholoģiski arī milzīgs solis uz priekšu,
un ļoti svarīgs Ukraiņas tautai, protams, jo tad viņi, tas vēlreiz apstiprina to, ka Ukraiņa nav viena, ka demokrātiskā pasaule viņus atbalsta. Mm-hmm. Paldies, Kļavas kungs, par piedalīšanos komandu centrā. Mēs turpināsim sekot notikumiem Ukrainā arī turpmāk. Es esmu Mansis Īvāns, tiekamies komandu centrā, jo pasaule nekad neguļa. See my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.